92. Gads man arī ir zīmīgs, bet Omskai kustībai tavprāt ar kādām sajūtām tobrīd brauca? Klausies, labāk sāksim ar jautājumu, kāpēc es tevi ir zīmīgs? Ko tu darīji 92. Gada februārī? Es vēl biju procesā. Gaidīju savu dzimšanas dienu 5. aprīlī. Paldies man, paldies teikt, ka ieplānojāt. Bet jā, ok, pie tavu jautājumu. Nu, tas 92. Gads bija ļoti interesants. Jo runājot ar tā laika dalībniekiem un iesaistītiem cilvēkiem, viņi teica, ļoti interesanti bija, cik eiforiski 92. Gada februārī mēs aizbraucām uz Albertvilles spēlēm, vaļā mutēm, patriotismu pārņemta zem sarkana balta sarkanā, un līdz vasaras spēlēm, kad bija jābrauc uz Barcelonu, jau tik straujuši kūlens tika apmests, ka ļoti daudz no olimpiešiem sāka prasīt, kas man par to būs, kā es sagatavošos, kas būtībā ir normāli jautājumi, bet tās pārmaiņas cilvēku prātos notika ļoti strauji. Protams, ka sportisti brauca cīnīties un uzrādīt savus labākos rezultātus, jo īpaši bobslejistiem, domāju, plecos bija tā atbildības nasta diezgan liela kaut ko pārvest, ņemot vairāk 88. Gadā tika pārvestas divas medaļas, zelts un bronza. Bet nu, laiks bija mainījies, un tas īstenībā tas pats galvenais tā medaļa bija vienkārši tur būt, iziet parādē, cīnīties zem Latvijas karoga. Tā kā. No šīm intervijām, no šiem arhīvu materiāliem, tavuprāt, sportisti saprata, ko viņi brauc pārstāvēt? Es domāju, tajā brīdī, kad viņi uzvilka to mēteli un uzlika to Al Capones hūti galvā, kas bija nu, faktiski taisīts un viss tas dizains veidots, iespaidojoties no 30. Gadu modas. Domāju, tur viss salikās prātā pat tiem, kuri neko nezināja par Latviju, kuri runāja krieviski un Dievs svētī Latviju pirmoreiz izdzirdēja tur Albertvillā. Braucam mēs uz Pekinu. Labā ziņa, ka mums ir derīgi jau QR kodi ķīnieši. Tas nozīmē, ka Ķīnā, Pekinā mūs ielaidīs. Gatavosim reportāžu Solmskais sporta studijai. Turam īšus un kam vēl mums ko gatavojam? Mēs gatavojam visiem, kas kaut ko prasīs. Nē, to mēs nespējam. Mums prasiet Dāvidam, rakstiet viņam personīgi. Nē, Raimonds ļoti atsaucīgs čalis. Tā kā, ja vajag kaut ko sociklēm, bišķiņ tur tā kā... Tā kā viss pie Raimonda, bet nē, protams, ka mēs kārtējo reizi šajos pēdējo 3 gadu apstākļos arī savā ziņā lecam nezinājumajā. Un tas, ko tu tika uzbūri Ainiņ, ka mūs viss ir kārtībā, jā, šobrīd jā, bet kā būs rīt un parīt, tas no dienas uz dienu. Tā kā tieši tādu noskaņojumu, man liekas, mēs braucam. Es laikam teikt, ka tas varbūt ir debitanti, varbūt vēl tāds naivums, ka viss ir labi, viss jau ir sācies. Nu, pie tā arī paliec, ko tad tur viss atvilkt? Zini kā, nu, pieredze ļoti bieži slikti spēlē, ka tu zini to garo sārakstu ar savām vai ne, pieredzes kļūdām vai problēmām, labāk to visu jāpaliek malā un tieši tas pats attiecas arī uz mani. Labi, mēs jau dodamies jau lēnā garā uz reisu, uz Stambulu. Iesāk, jā, Stambulu, un tad no Stambulas uz Pekinu, un tad sakām jums, tiekamies no Pekinas, sazinamies. Ni hao! Tur ir tikšas.